Te no mājas nevar iziet paskatīt kamatu. Pats pīlāts, lēnā plīs kopu. Nu, man te ir kļauz vērs, kļauz vērs sarkums un nopatīts. Uztīk. Tāda ir kaisa. Jā, es skatītos tālā, tad kaut kas mētājās. Tā, šajā vietā es vakar domāju, ka jāatstāja mašīnu. Kaut kāds septītais prāts man teica, ka to nevajag darīt. Sakrīts. Tā es tu nāk no tādas puses, ja man vispār var dzirdēt. Nu, nopietni.